Re! Viss ēters ir te! Ar izstādi dekoloniālās ekoloģijas Latvijas laikmetīgās mākslas centrs turpina apzināti pētīt un pārvērtēt vēstures mantojumu mūsdienās. Šī izstāde ir par postpadomju periodu, uz kuru mēs tiecamies palūkoties no postkoloniālo teoriju prizmas un skatīties, kā visi šie nodarījumi ekoloģijai vai mijiedarbība ar dabu, kā šī mijiedarbība ir atstājusi pēdas mūsdienās. Un kā mēs mēģinām pārvērtēt šo situāciju un savā veidā arī dziedināt tā kā to traumu, kas mums ir klātesoša. Vārds dekoloniālisms, arī postkoloniālisms, tas parasti saistās ar kaut kādām tālām geogrāfijām, vietām, kas nav saistītas ar mūsu reģionu Baltiju. Bet šie apzīmējumi, šie skatpunkti ir ļoti svarīgi, mēģinot saprast mūsu reģiona pārmaiņas. Tieši to, kā kaut kādā ziņā šīta pagātne joprojām turpina mums būt klātesoši. Izstādē piedalās gandrīz 20 mākslinieki no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, Polijas, Ukrainas un Nīderlandes. Lūk, telts no padomju laika maisiņiem, dabas teritorijas, ko sev atgūst bebri, vai Igaunijas pagrabos savāktas vecas lietas no padomju laikiem, kā arī afrikāņu izcelsmes nīderlandiešu mākslinieku grupas darbi ģimenes saikne par vergu dzīvi un kolonizāciju. Viena no latviešu māksliniecēm Inga Erdmana iesālījusi Baltijas jūras ūdens sals koncentrātā grāmatu Baltijas brīvības ceļš. Sākumā es uzzināju, ka Baltijas jūrā ir tāds fenomens kā mirušās zonas, jo ūdens apmaiņa Baltijas jūrā notiek ļoti lēni, 30 līdz 50 gadu laikā. Es to sasēju kopā ar atmodas laiku, jo ir pagājuši šie 30 gadi, ir nomainījies ūdens Baltijas jūrā un ir nomainījušās paaudzes. Ja atmodas laikā arī caur tīri tādām ekoloģiskām aktivitātēm, tas viss pārvērtās tādā politiskā kustībā, tad tagad ir nāka jaunā paaudze, kurām tās ekoloģiskās problēmas ir daudz tuvākas. Savukārt igauņu māksliniece Marija Kapajeva reaģējusi uz padomju pieminekļu likvidēšanu, kad igauņu sabiedrība pieprasīja vairākas diennaktas translēt, kā Narvā pirms demontāžas stāv tanks. Tiešsaistē 24 stundas diennaktī varēja skatīties, kā tanks stāv uz vietas. Tas man šķita pilnīgs paradoks. Es tajā laikā mājās slimoju ar angīnu un sāku filmēt un dokumentēt šo faktu un rezonēt ar to. Pieslēdzu projektoru šai tanka translācijai un sāku taisīt performances kamerā. Izstāde papildinās publiskā programma, kas būs veltīta vides pieejamības, sociālās iekļaušanas un ekoloģiskās ilgtspējas jautājumiem, kultūras un mākslas lomai tajos. 9. novembrī sadarbībā ar Latvijas dabas fondu paredzēta saruna par dabas daudzveidību pilsētā. Aneta Lesīte, Kristaps Domrovskis, Latvijas televīzija.